Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 5. Nodaļā no 1. Līdz 12. Pantam. Redzēdams ļaužu pūli, Jēzus uzkāpa kalnā un apsēdās, un viņa mācekļi sapulcējās ap viņu. Un viņš sāka tos mācīt, sacīdams: laimīgi garā nabagi, jo viņiem pieder debesu valstība. Laimīgi apbēdinātie, jo viņus mierinās. Laimīgi lēnprātīgiem, jo viņi mantos zemi. Laimīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo Dievs viņiem pa pilnam to dos. Laimīgi žēlsirdīgie, jo Dievs būs viņiem žēlsirdīgs. Laimīgi sirdšķīstie, jo viņi Dievu redzēs. Laimīgi miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dieva bērniem. Laimīgi taisnības dēļ vajātie, jo viņiem pieder debesu valstība. Laimīgi jūs esat, ja jūs manis dēļ lamās un vajās un runās visu ļaunu par jums. Priecājieties un gavilējiet, jūsu alga ir liela debesīs. Tāpat tie vajāja arī praviešus, kas bija pirms jums. Debesu Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Vai jums ir gadījies kādreiz skatīties uz kādu cilvēku un ar tādu zināmu skaudību pie sevis nodomāt: laimīgais, kā viņam ir paveicies? Ir gadījies. Un tad jūs viņam to tā arī pasakāt, bet piepieši izrādās, viņš savu situāciju nebūt nevērtē tik pozitīvi kā jūs. Kaut kādu iemeslu dēļ jūs redzat to, ko viņš neredz. Kaut kādu labumu, priekšrocību, privilēģiju, veiksmi vai vismaz kaut kādu potenciālu, ko nes sev līdzi tā radusies situācija vai apstākļi vai notikumi. Bet jūs to redzat. Un jūs skatāties uz viņu un domājat: laimīgais, kā viņam ir paveicies. Lasot Kalnas prediķa svētības vārdus, mani nepamet izjūta, ka šeit notiek kaut kas līdzīgs. Jēzus redz kaut ko tādu, ko neredzam mēs. Viņš redz kaut ko tādu, ko visticamāk nesaskata arī tie cilvēki, par kuriem viņš apgalvo, ka viņi ir laimīgi. Tas būtu tā, it kā mēs varētu aiziet pie Jēzus un teikt: es esmu nabags, es jūtos apbēdināts, man ir nodarīts pāri, nekur nav taisnības. Bet viņš tā paskatītos un teiktu: laimīgais, kā tev ir paveicies, es arī tā gribētu. Aha. Kā tad? Un mēs saprotam, kaut kur ir liela nesakritība šajā vērtējumā, šajā situācijas novērtējumā, no kurienes tā ir. Nu, mūsu savstarpējo attiecību gadījumā problēma parasti ir vērtētāju pusē. Proti, mēs raugāmies uz otra cilvēka dzīvi un patiesībā redzam tikai virspusi. Redzam tikai šī cilvēka dzīves fasādi, kuru ik viens taču cenšas uzturēt pēc iespējas skaistāku un pārliecinošāku. Un lielākoties mums nav ne jausmas, kas notiek šī cilvēka
dzīves ēkas iekšpusē, kādas nastas viņam jānes, kādas grūtības jāpārvar, ar kādām problēmām jācīnās. Bet mēs, pamanījuši kādus ārpusē sakarinātus spīgulīšus un rotājumiņus, esam gatavi tā ar skaudību pie sevis nodomāt, laimīgais, es arī gribētu tādu dzīvi. Tā parasti ir mūsu attiecībās un savstarpējos vērtējumos. Es pieņemu, ka savukārt Jēzus savus svētības un iedrošinājumu vārdus saka ne jau no šādas nezināšanas un neizpratnes perspektīvas. Es nedomāju, ka viņam būtu kāds romantizēts skatījums uz nabagiem, nelaimīgajiem un vajātajiem, un tad viņš ar tādu naivu sajūsmu raudzītos uz šiem cilvēkiem un domātu, kas par dzīvi, kas par eksistenciāliem pārdzīvojumiem es arī tā gribētu, nu tā kā tie nabagi, tā kā tie apbēdinātie. Nu nē taču, protams, ka nē. Visticamāk, viņš redz dziļāk par virspusi. Viņš redz tālāk par fasādi. Viņš uzlūko cilvēku un sabiedrību visā tās veselumā. Viņš redz kopainu. Viņš redz konkrētās dzīves, konkrētās situācijas, visu to potenciālu, visu to vektoru, visu to nākotni. Kā tā ir radusies? Kur tā var aizvest? Kas no tās var iznākt? Un līdz ar to viņa vērtējums par dzīvi un norisēm tajā var izrādīties krietni atšķirīgāks par mūsējo. Un tā pat tiešām var būt. Es aizēju pie viņu un saku, es esmu nabags. Jūtos apbēdināts, man nodarīts pāri, nekur nav taisnības, bet viņš var uzlūkot manu dzīvi un sacīt. Laimīgais, tev vēl nav ne jausmas, kas no tavas dzīves var iznākt. Un redziet vēl vairāk, ir kāda fundamentāla atšķirība tajā, kā mēs konstruējam savu dzīvi, kā mēs par to fantazējam, kā mēs iedomājamies, kādai tai vajadzētu būt. Un kā Dievs veido dzīvi un šo pasauli. Tur ir ļoti liela atšķirība. Un tieši tam Jēzus pievērš savu klausītāju uzmanību. Un kā labi zinām, viņam raksturīgais izteikums veids ir šie paradoksi, šie pretnostatījumi, ko šajā pašā kalna runā viņš izmantos vairākas reizes. Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts. Bet es jums saku, tā viņš runās ar cilvēkiem. Citiem vārdiem, tautas, gudrība, tradīcijas, ieradumi, līdšinējies veselais saprāts, liek mums visiem rīkoties šķietami vispareizākajā, visloģiskākajā veidā, jo tā ir bijis vienmēr. Tieši tā viss ir darbojies, tieši tā mēs esam sasnieguši visu līdz šim dzīvē. Bet Jēzus saka, tā rīkojoties, mēs patiesībā apliecinām, ka diemžēl joprojām neesam sapratuši svarīgāko. Jo redziet, kā mēs spriežam, kā kļūt laimīgam. Nu, pēc iespējas izvairīties no sāpēm un ciešanām, pēc iespējas kontrolēt apstākļus un notikumus, pēc iespējas iegūt nepieciešamos resursus un varu, pēc iespējas apklusināt tik vienu kritisku balsi, kas var ievainot mūsu pašpārliecinātību. Lūk, tas ir dabiski. Tas ir saprotami. Laimīgs ir tas, kurš ir pietiekami bagāts un ietekmīgs. Laimīgs ir tas, kurš ir uzaudzējis pietiekami biezu ādu un nejūt vairs nekāda veida sāpes un pārmetumus sirdsapziņas.
Laimīgs ir tas, kurš ir pietiekami uzstājīgs un apņēmīgs, lai izsistu, dabūtu kāroto. Laimīgs ir tas, kurš ikvienā apdraudējumā zina, kā sist pretī un nevienā cīņā nekad nezaudē. Lūk, tie ir laimīgie cilvēki. Mūsu dabiskais priekšstats par laimi, jeb Dieva svētību, ir tāds visnotaļ statisks. Proti, nonākot kādā pozīcijā, iegūstot kādu lietu, piedzīvojot noteiktu emocionālo stāvokli, ja tas mums patīk, mēs darām visu, kas ir mūsu spēkos, lai konkrēto mirkli apstādinātu, konkrēto situāciju iemūžinātu. Varētu teikt, mūsu dzīve kā tāds plakāts, kā tāda bilde, kā tāds reklāmas buklets, kurā nonākt un palikt tur uz mūžīgiem laikiem. Tas ir, kā mēs bieži iztēlojamies, ko nozīmē laimīga, svētīga dzīve. Visiem iespējamiem līdzekļiem notvert, paturēt, saglabāt to mirkli, kurā beidzot sajutāmies labi. Justies labi pats par sevi jau nav nekas slikts. Jautājums tikai, kā pie tā nonākt un ko ar to iesākt. Tas ir tā kā tajos jaunās derības notikumos, kad atcerties trīs no Jēzus mācekļiem piedzīvoja apskaidrību par to, kas patiesībā ir viņu skolotājs. Būdami kāda kalna virsotnē viņi piepeši ieraudzīja visu Kristus godību un spēku. Un tajā brīdī, atcerties, Pēteris vērsās pie Jēzus un sacīja, kungs, šeit mums ir labi, un piedāvāja uzcelt pāris teltis uz palikšanu. Nu, tā, lai nekad nebeidzis, tā, lai vienmēr mēs varētu šajā bildē dzīvot. Un kā zinām, kamēr viņš vēl runāja, viņu pārtrauca balss no debesīm. Kā rezultātā viņi pārbijās, nokrita pie zemes, tā ka Jēzum viņu bija jādrošina, bet mirklis bija jau pagājis. Viss bija beidzies. Bija vien no tā kalna jākāp lejā un jādodas atpakaļ parastajā dzīvē. Vēl vairāk. Ar to mirkli sākās Kristus ceļš uz Jeruzālemi, pretī krusta nāvei. Stāsta morāli jau ir skaidra. Ja mācekļiem būtu bijusi tikai Kristus godības pieredze, ja viņiem nebūtu bijis jāiet cauri šaubām, noliegumam, dusmām, nāves bailēm un augšām celtā Kristus pieredzei, nu tad nekādi prātīgie Kristus liecinieki no viņiem nesanāk. Ir jāiziet cauri visām iespējamām dzīves pieredzēm. Ir jāiziet cauri kādam transformācijas procesam. Un lūk kalna svētības vārdi. Laimīgi, nabagi, apbēdinātie, lēnprātīgie, izsalkušie un izslāpušie, žēlsirdīgie, sirdšķīstie, miera nesēji, vajātie. Šie kalna svētības vārdi atgādina, ka īstā laime nebūt nav meklējama dzīves virsotnēs. Lai cik ļoti mēs būtu par to pārliecināti. Lai cik ļoti. Laime patiesībā ir ļoti relatīvs jēdziens. Un atkarīgs no tā, kādu saturu mēs tajā ieliekam. Ar kādu attieksmi mēs dzīvojam, ko tieši mēs vēlamies sasniegt. Varētu varbūt pateikt, cik cilvēku tik laimes. Taču Kristus raugās tālāk. Viņš redz dziļāk, viņš redz visaptverošāk. Ne tikai no tādas subjektīvās izjūtas viedokļa raugoties, kas mani šajā brīdī dara laimīgi vai nelaimīgi. Kristus raugās uz mūsu dzīvi ar izpratni par to,
kas patiešām nāks par labu mūsu dzīvei, kas patiešām nāks par labu mūsu izaugsmei un garīgam briedumam. Nu, ja tā padomā, nu taisnība jau ir. Mēs taču arī saprotam, ka laimes izpratne var būt ļoti atšķirīga. Nu, kā mēs bijām bērnu dārzā, piemēram. Vai tad skolas laikā, vai vēlāk studentu gados, vai nu jau pieaugušā vecumā. Droši vien atšķīrās mūsu laimes izjūtas. Katrā ziņā atšķirībām būtu jābūt lielākām, nekā tas ikdienā ir sastopams. Diemžēl ļoti daudzi fiziski pieauguši cilvēki joprojām dzīvo ar tādu iekšēju bērnu dārznieku vai skolnieciņu izjūtu un attieksmi pret sevi, līdz cilvēkiem, dzīvi un Dievu. Paši to neapzinādamies, mēs gadu desmitiem ilgi nesam sevī kādus neizdziedinātus, neizsāpētus un tādēļ iestrēgušus dvēseles aspektus. Un tad mēs domājam, es šobrīd jūtos slikti, esmu nelaimīgs, bet ja vien es varētu kļūt bagāts, ja vien es varētu kļūt ietekmīgs, neatlaidīgs, stiprs, es taču būtu laimīgs. Taču kas notiek, ja infantīls, emocionāli un garīgi nenobriedis cilvēks tiek pie naudas un varas? Tas nekad nebeidzas labi. Tas vienmēr beidzas ar kādu traģēdiju, vai nu personisku, vai sabiedrisku. Jālīdz atbildībai un resursu pārvaldībai ir jāizaug. Iekšēji jāizaug. Attiecībā uz saviem bērniem un jauniešiem mums tas liekas pašsaprotami. Bet tiklīdz kā runa ir par mums pašiem, mēs kaut kā automātiski iedomājamies, ka ik viens no mums taču ir pietiekami kvalificēts būt par bagātnieku, būt par priekšnieku, būt par vīru, būt par sievu, būt par tēvu, māti un tā tālāk un tā joprojām. Taču tas tā nav automātiski. Katrai dzīves pozīcijai ir savas atbildības un līdz ar to nepieciešamā brieduma līmenis. Tāpēc jau mēs arī cenšamies audzināt un skolot savus bērnus. Cenšamies viņiem nodrošināt pietiekami komfortablu, mīlošu un tajā pašā laikā pietiekami izaicinošu vidi. Lai viņi saņemtu to vajadzīgo iedrošinājumu un vienlaikus būtu spiesti pārvarēt dažādus šķēršļus, tādējādi kļūstot stiprāki, gudrāki, mīlošāki, piemērotāki atbildīgai dzīvei. Un kādēļ, lai kādā brīdī tas viss kļūtu liekas un nevajadzīgs? Kādēļ, lai kādā brīdī tas vairs uz mums neatiektos? To, manuprāt, vēlas pateikt Jēzus šajos kalna svētības vārdos. Proti, ka svarīgākais dzīvē nav pamanīties jebkuriem līdzekļiem iegūt iekāroto un izsapņoto statusu, pozīciju, varu un resursus, un tad atlikušo dzīvi veltīt visa šī nosargāšanai un paturēšanai. Atcerējos, bija tāda padomu laikā anekdote par Čipājevu un Peķku. Atcerieties, tur Peķka tā sapņaini saka Čipājevam, uzcelsim konservatoriju, uzliksim ložmetēju uz jumta. Apriekš kam ložmetēju? Nu, lai tos konzervus nenosper.
Cilvēks nesaprot, ko viņš runā. Ko viņš taisās būvēt un ko īsti grib nosargāt. Viņam nav ne jausmas, ko viņš saka. Viņš fantazē un konstruē pasauli no sev pieejamiem klucīšiem. Un tieši tādēļ bieži vien mūsu veidotā realitāte tik ļoti atšķiras no tās īstenības, kur kopā ar mums vēlas radīt un pilnveidot Dievs. Jēzus ne tikai ar kalna svētības šiem paradoksālajiem vārdiem, bet arī ar savām pārsteidzošajām līdzībām nemitīgi atgādina, ka svarīgākais un labākais, ko cilvēks var piedzīvot, ir transformējošas, dzīvi mainošas mīlestības ceļš. Pamanīsim, visos Jēzus stāstos ir runa par pārmaiņām. Kā pazudušais tiek atrasts, kā atstumtais tiek pieņemts, kā nīstais tiek mīlēts, kā mirušais tiek atdzīvināts. Tā arī šeit. Apbēdinātie tiks mierināti, lēnprātīgie iemantos zemi, taisnība tiks atjaunota, žēlsirdīgie paši piedzīvo žēlastību un laimīgi garā nabagie, jo viņiem pieder debesu valstība. Laimīgi taisnības dēļ vajātie, jo viņiem pieder debesu valstība. Laimīgi tie, kuri apzinās, ka patiesībā viņiem nekas šajā pasaulē nepieder, un kuri zina, ka vienīgais, kam viņi var pieķerties, ir Dieva mīlestība un labvēlība. Laimīgi ir tie, kuri taisnas lietas dēļ ir gatavi labāk ciest paši, nekā savu gribu uzspiest citiem. Jo viņi zina, ka vienīgais, uz ko viņi var paļauties, ir Dieva žēlastība. Tas ir veids, kā mēs augam un pilnveidojamies. Mums ir nepieciešama mīlestības pieredze, kas mūs iedrošina doties uz priekšu. Un mēs nevaram iztikt arī bez izaicinājumiem, kuriem izejot cauri, pieaug mūsu paļāvību uz Dievu un pārliecība, ka dzīve viņa radītajā pasaulē ir pietiekami laba un vērtīga, lai to koptu, sargātu, lai par to priecātos un būtu pateicīgi. Un kas zina, varbūt eņģeļi uz mums noraugās un saka, laimīgie cilvēki, kaut arī mēs tā varētu dzīvot, augt, priecāties, skumt, krist, celties un just gandarījumu par katru kārtējo soli pretī pilnībai. Āmen.